Re, viss ēters ir te! Bruknes muižā top dzīvā Betlēme. Pentā piedzīvoja lielus panākumus pie Saldas baznīcas, bet šogad tās autori Bruknes muižā mītošā kopiena nolēmusi tradīciju turpināt pašu mājās. Kas gaida dzīvās Betlēmes apmeklētājus, stāsta Līva Rauhvargere. Bruknes muižā īsta pirmssvētku rosība. Vēl pēdējie sagatavošanās darbi, lai rīt topošās baznīcas priekšā varētu sākt darboties dzīvā Betleme, kas gaidīs ciemiņus ik dienu līdz pat jaunajam gadam. Betlemes personāžu lomās iejutīsies muižā mītošās kopienas locekļi. Tie ir cilvēki, kas apņēmušies atbrīvoties no atkarību važām un dara to priestera Andreja Mediņa vērīgās acis uzraudzīti. Tie būs patiesībā kopienas personāls, kas paši arī šeit gatavo šo scenāriju. Gatavo šīs silto azaidu, rotaļas, izjādes bērniem ar ezelīti pančo. Jā, mēs varam doties. Šis mums arī tāda liela kopienas dāvana. Tas pančo viņiem ļoti patīk bērni. Tikai viņam ir viens netikums, kā mums katram kāds mazs netikums ir. Viņi nedrīkst laist uz ceļu, tikko kā viņš uzies uz ceļu, viņš uzreiz apgāzīsies. Viņam patīk asfalts, un tāpēc vienmēr, ja viss izjādes notiek ka bērniem vai pieaugšiem, tad galvenais mēs piesakām neaiet uz ceļu, tad viņš lūk nokritīs vienkārši. Un tad viņš jānonas ar nešanu no ceļa, tas ir vienkārši ļoti draudzīgs. Betlēmes viesus sagaidīs gan Jāzeps un Marija, gan Velns un Eņģelis, kuru lomās iejutušies Ivars un Arnis. Kā jūs radāt šo Ziemassvētku noskaņu? Nu, lūk, paši redzēt, uzslējām dzīvo Betlēmi, būs teātris, būs dejas, varbūt arī kāda ģitāra ieskanēsies. Parasti arī Ziemassvētks man asociējās ar baltu sniegu. Tagad nav pašreiz tas ideālākais laiks, bet nu, mēs darīsim tā, lai būtu ideāli. Ir vismaz pats balts. Jā, protams, tā kā pienākās. Priekš viņiem tas ir ļoti svarīgi un vēl jau vairāk atkal atgūt to identitāti par šo pašapziņu, ka es spēju iepriecināt, es spēju atgūt drosmi sevi un dot to drosmi ar citiem. Un es tev ļauju, es vienkārši piekrītu, lai viņi darbojās šeit. Un šīs darbošanās rezultātā top ne tikai svētku pasākumi, bet tiek atjaunota Bruknes muiža un tai blakus pašu rokām top baznīca. Šis ir jaunais baznīcas tornis top. Un dzīvē nekad cilvēkiem nav nācies pabūt tornī iekšā, tad izveidoja tornī iespēju, kur var cilvēki dzert karsto upeņu dzērienu un kapuzupu, ko mēs arī dosim dzīvās Betlēmes laikā. Kāpēc uz šejieni aicināt cilvēkus? Jo pirmkārt šeit ir ceļās jauna baznīca, šeit ir uztaisīta dzīvā Betleme. Šeit mēs atrodam paši sevi, kas mēs esam, jo ārpus šejienes mēs to nevarējam izdarīt. Tas šeit ir tā īstā vieta, kur atrast sevi. Te ir tāds, nu, tā kā gaišums. Tu vari padomāt un, kā saka, pameditēt. Par ko padomāt ir ne tikai cilvēkiem, kas dzīvo kopienā, teica priesteris, arī viņam pašam un ikvienam no mums. Un Ziemassvētku laiks ir brīdis, kad no jauna ieraudzīt savus tuvākos. Aizraujoties ar ikdienas dzīves dzīvošanu un nemtīk kādam sevi pierādot, mēs pazaudējam visu tuvākos cilvēkus, kas mums ir līdzās. Un visu tuvākie cilvēki, tā ir mūsu ģimene. Un tāpēc šajā Ziemassvētkos gan sevis vērš uzmanību, gan ir aicina visus televīzijas skatītājus apstāties savā ģimene un ieraudzīt, cik mums apkārt ir brīnišķīgi cilvēki, kur mums ir jāmīl šodien, nevis tad, kad viņi nebūs. Katram jau no mums gribas pakāpties mazliet uz augšu, sasniegt kaut ko vairāk, vai tas būtu karjerā, vai tas būtu kaut kā iekšēji. Kā jūs redzat, kur mēs varam sākt? Mums ir visa kā pa daudz. Es domāju, ka šis ir laiks, kad mums ir jāmācās nu, daudz kā atbrīvoties savā dzīvē. Nevis raust, nevis triekties, var tiekties, bet sākt apstāties un ieraudzīt, cik daudz patiesībā lietas, kur mēs paši radām savā dzīvē, piekrājam savā dzīvē. Mēs vienkārši sākam smakt no tā no visu. Un es domāju, ka tas ir tas svarīgākais šajā Ziemassvētkos man un arī citiem, ko es aicinu. Pārstāsim zūdīties, vienkārši sāksim mācīties, pateikties debesīm Dievam par to, cik mums daudz ir, cik mums tiek daudz dots, cik daudz mēs tiekam mīlēti. Līva Rauhvargere, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.